Kurš no taviem biznesiem tev ir šobrīd vismīļākais, bērns, tuvākais? Tas, kas taisa visvairāk galvas sāpes. Tas, kur visvairāk, visvairāk jā, izaicinājumu. Jo tajā brīdī tev jāvelt vairāk objektīvi šīta uzmanība, jo es esmu cilvēks tā kā vairāk tā kā attīstītājs no šīs te šlakas, es varētu tās jau piedēvēt. Man tagad iesākumu pēc tam jau šīta lieta iet un ir perfekta komanda, kas strādā. Man ir grēks pat iet klāt to unisonu, kas tur notiekās vispār aiztikt. Mm-hmm. Ko es atnākšu, tu tikai varētu kaut ko sabrucināt. Tajā brīdī ņemamies, un viennozīmīgi, ka šī te augsti tehnoloģiskā lidojošā laboratorija, kas pat pareiz ir mums rīcībā, viņi ir ļoti unikāls assets, ar kuru mēs cīnāmies, darbojamies, palaist, jo ir viena problēma, kad mēs esam kaut kur aizgājuši uz priekšu, un ļoti maz cilvēku mūs saprot vispār, par ko mēs runājam. Un tāpēc paldies Dievam, kad ir Latvija iet ceļu, kad kļūt par Eiropas kosmosa savienības šo biedru. Un tur ir vīri, ar kuriem mums kaut kāds unisons. Viņi saprot, ko mēs darām, ko mēs redzam, par ko mēs runājam, par ko izstājamies. Bet tiksim ar tiem vīriem, tev ir arī kaut kādas mājnticīgas lietas. Ka, piemēram, nezinu, tu nekad nebūsi, tev nekad nebūs partners vai darbinieks Džeks, kurš ir, nezinu, rockers vai Džeks. Nē, tādā kontekstā varbūt ka nav. Kaut kāda mājnicības, varētu teikt, lietiņas vienmēr kaut kāds pastāv. Bet tas ir izveidojies, tam pat nav nekāda sakara īsti ar mājnicību, tas ir sakrāts ar, iekrāts ar novērojumiem. Īstenībā, kas ir kaut kāds mājnicības cēlums. Vīri lielajā piekdienā brauc uz mežu zaļiet kokus. Pirmajā gadā viņi uzgāž koku uz mašīnas, otrajā gadā viņi salauž visus zāļus, trešajā gadā viņi vēl kaut ko izdarīja. Es vienam teicu, ka lielajā piekdienā mažu labāk ir, lētāk ir nestrādāt. Jā, un tajā brīdī ir kaut kādas iegājas, vairs neviens neatcerās, kāpēc nestrādā lielajā piekdienā, bet principā ir tabū, lielā piekdienā neviens nestrādā. Vai tu saredzi kā tēvs, ka tavas meitas varētu turpināt kādu no taviem biznesiem, vai tas tev ir? Par šo te turpināšanu es varu patreiz tikai ļoti gudri spriedelēt. Man ļoti patīk skandināvu pieredze, kur biznesus nenodod, biznesus nedāvina, biznesus pārdod savus ģimenes ietvaros. Mm. Ir interese, protams, par kaut kādu subsidētu centu viņi var nopirkt, protams, kaut kādu plecu tur vienmēr var atrast. Bet, jo dāvinājums nekā pie kā laba nav atvietas, es gribētu teikt, tas tāds postpadomi, tāds pārpalikums, ka mums uzskata, mums tur ģimenē ir bērniem jāiedot dzīvoklis, tur jāiedot tas, un tas principā nekad nekā pie kā laba nav aizvietas. Jo tajā brīdī, ja tu neesi samaksājis nevienu centu, un tas ir līdzīgi gan Latvijā īpašums, kad atgriez. Dabūt cilvēku, kur neiztērē nevienu centu par īpašumiem, un tagad mums valstī ir jēdziens lauksaimniecībā neapsaimniekot zemi. Un ārzemniekiem ir ļoti ilgi jāskaidro, lingvistiski viņi saprot, ko es saku, bet viņi tā iekšē nevar saprast, kā lauksaimniecības zem un neapsaimnieku, kā tas var būt. Tad viņiem tas aizliegts. Es saku, viņš jau to kā nedara. Viņi tiešām neko nedara. Viņiem liekas, ka es kādas muļķības stāst. Jā, tāpēc es gribētu teikt, ka šī te biznesa pārņemšana, ja vēl dāvināšana, es esmu ļoti tāds piesardzīgs. Varbūt palikšu vecāks, sentimentālāks, varbūt būs savādāk, bet tas sapnis ir, ka nav tāds, ja, kad es gribu, lai man bērni turpina, man iesākt. Protams, sapņot ir forši, un tad vismaz vienu aci vajag aiztaisīt, bet realitāte, es gribētu teikt, kad statistiski skatāmies, trešā paaudze, tāpat tās iepriekšējo divu paaužu būvē, to nolaiž visu uz grunti. Tas ir, principā, Tā kā lolot ilūzijas, ka tur kaut kas aizies ļoti gari, iespējamība ļoti maza.